vakar man jau bija tā, man liekas, ka tuvojas fināls. Sāku apzināties. Ne? Vakar tiešām bija ļoti. Nu jā, jau sākas tā. Bet šī nedēļa būs ļoti traka. Un ļoti traki būs nākamais koncerts. Viegli nebūs. Studentiem svētdienas koncertā būs jāuzstājas divreiz ar jau agrāk izpildītu dziesmu un ar melodiju no savas bērnības. Tas taču tikai tāpēc, tas ir tikai tāpēc, nu Mareka tu auc. Vecais zābaciņš, tas ir tas, piemēram, kad tu esi bijis bērnībā, ka viss, kas tev ir ģimene, kas tev ir ierobežojis, visi tie kompleksi, pat tas ir, kas tev ir bijis tas vecais zābaciņš, kas tev bijis ierobežojis, un tu nevari tikt no tiem. Tu tagad esi izaudzis, tu nevari no tā zābaciņa, kas ir tie kompleksi, no to, kas tev ir esot mazam, tik vaļā. Moška man vajag noaranžēt viņu, moška. Nē, šitās nevajag. Es negribu rītīgāko metālu. Es gribu arī skrījumu tur taisīt. Vecais zābaciņš! Zini kā, es domāju, jūs varat vienkārši viņu uztaisīt šīzīgu. Es nezinu, tas ir stulbi pateikt, uztaisiet viņu šīzīgu, bet jūs varat to izdarīt. Sāc ied vecais krūšturīs. Nē, Mare, čīsti vecais tādi kāds viņš ir. Labi. Davai, es karoči, man viņu vajag tādu, kāds viņš ir. Marekam vecais zābaciņš, Nikolajam sēdu sliekšņa pasaciņa. Jāj un jāj, un neapstājās. Zemes virsū nav, tai mājās. Zemes virsū nav, tai mājās. Nu, tev vienkārši viņu vajag sajust. Davai, varam vēlreiz? Annai dziesma par lāčiem, kas griež zemeslodi. Es zinu, kleitu baltu uzlikšu. Es gribu roza kleitu vai baltu, un šeit tādu lentīti skaistu. Roza. Roza kleitu, tādu. Es nesaprotu. Bet ne tādu, bet šī tādu. Varbūt atceries, kuru man atnesa vienu reizi, un es teiktu, nē, bet tieši tādas dziesmas piestojas. Где-то на белом свете, там, где всегда мороз. Arī snepēļ, tā vairs ne. А земную ось наполнут столетия, чат подо льдом моря, трутся спиной медведи, вертится земля. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, вертится быстрее земля.